Re, viss ēters ir te! Valdošo partiju pārstāvi šodien tiksies koalīcijas sadarbības padomes sēdē, lai spriestu vai pagarināt valstī noteikto ārkārtējo situāciju pēc 11. janvāra. Tikmēr enerģētikas krīze visā pasaulē, arī Latvijā, radījusi iepriekš vēl nepieredzētu satricinājumu tirgū. Par aktuālajiem tematiem šorīt mēs izvaicāsim ekonomikas ministru Jāni Vitenbergu. Labrīt! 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 Sveicam arī jūs jaunajā gadā pirmo reizi šorīt pie mums. Runāsim par aktuālajiem tematiem. Sāksim ar COVID-19 izplatību mūsu valstī. Šomēr nelielā apmērā tā pieaug. Šobrīd arī slimnīcās ir vairāk pacientu. Tas to varētu skaidrot, teiksim, ar šo svētku ieteikumu, kad mazāk pacientu tiek izrakstīti no stacionāriem. 644 omikrona oficiālajie gadījumi pat labāk apstiprināta valstī. Pirms svētkiem valdība nolēma nelemt neko, kas būtu saistībā ar ārkārtējās situācijas pagarināšanu pēc 11. janvāra. Vienlaikus saņēma kritiku par to, ka tika mīkstināti atsevišķi ierobežojumu uz svētku laiku. Kā tad šobrīd būtu valdībai jārīkojas? Turpmāk ar ierobežojumiem un arī ar ārkārtējās situācijas faktu. Kā jau minējāt, pēc brīža 10:00 koalīcijas partijas sanāks kopā, lai par šo jautājumu diskutētu. Un 11. janvārs šobrīd ir tā robeža šķirtne, līdz kuram datumam spēkā ir ārkārtas situācija. Taču šodien ir jābūt skaidram lēmumam par to, kā dzīvot tālāk, jo uzņēmumi ļoti gaida to, kas notiks pēc 11. janvāra, un vēl aizvien ir uzņēmumu grupas, kas nevar strādāt jau mēnešiem ilgi, un redzam, ka salīdzinot ar pārējām Baltijas valstīm, tad šī iespēja uzņēmumiem darboties ir salīdzinoši brīvāk, un tie apstākļi, saslimstības rādītāji ir ļoti līdzīgi visās trīs valstīs, tā ka mēs arī no ekonomikas ministrijas kā līdz šim aicināsim pieņemt lēmumus samērīgi, skatoties arī šo ekonomisko pusi. Ar samērīgiem lēmumiem, ko konkrēti jūs domājat šobrīd? Būtu jārada iespēja šiem uzņēmumiem, kur šobrīd nevar strādāt, ļaut strādāt šajā zaļajā režīmā, drošos apstākļos. Ja, un, konkrēti, kuriem uzņēmumiem jūs runājat šobrīd? Tās ir atrakcijas iekštelpās, ja, tās pašas arī daudz pieminētās azartspēles, ja, kur var uzlikt skaidru regulējumu, kuros būtu iespējams strādāt. Ja, jo mēs no ekonomikas ministrijas esam veikuši datu analīzi un redzam, ka latvieši šajās svētku brīvdienās un arī pirms tam ļoti aktīvi brauc uz Lietuvu, brauc uz Igauniju, ģimenes pavadu laiku un saņem tos pakalpojumus, kur šobrīd Latvijā ir liekti. Ja, un, cik daudz ir braukuši? Redzam, ka ar Igauniju salīdzinot, mums ir karti, kur redzam bultiņas, kad ir divas reizes vairāk turistu brauc uz Igauniju un salīdzinoši mazāk kā puse brauc uz Latviju atpakaļ, ja, jo šeit īsti nav ko darīt, ir šeit darba laika ierobežojumi. Ja, arī apkalpojušai nozarei jaunais gads Ziemassvētki bija ļoti klusi, ja, jo kurš gan gribētu braukt uz Rīgu, ja šajos apstākļos ja, iespējas saņemt dažādas pakalpojumus ir niecīgas un arī tiešām visu tā dzīvu arī kas, ierobežot laikā. Kas ir tā pretstāve šobrīd valdībā, politiskajās partijās, kādēļ šie pakalpojumi, ko jūs tikko minējāt, līdz šim mums zaļajā režīmā nevarēja strādāt? Man grūti spriest, ja, jo ir bijuši arī no mediķu vidas komentāri par to, ka būtu iespējams šiem uzņēmumiem strādāt, taču ir tiešām arī grūti mums no ministrijas izskaidrot uzņēmumiem, kur nevar strādāt jau 4 mēnešus un nav īsti arī skaidri definēti kritēriji, kad tad viņi varēs atsākt strādāt, ja līdz šim tāda situācija nav bijusi. Pieredzēt, ja teiksim tā, bet mēs par to diskutējam. Vakar arī šī operatīvā vadības grupa sanāca un līdz vakaram pie dažādiem scenārijiem runājam. Tad šodien arī politiķi saņems to izdarīto darbu šajā grupā un tālāk tā diskusija būs. Kas ar tajos scenārijos parādās par turpmāko? Es saprotu, ka ir piedāvāts pagarināt šo ārkārtas situāciju. Jo pēc 11. janvāra, taču no mūsu puses būs ļoti svarīgi dzirdēt arī par šīm nozarēm, kā jau teicu, kuras nevarēs strādāt arī. Mums ir izveidojies diezgan tāds, es teiktu, nopietnas siets, ja, kur ir iespējams saņemt pakalpojumus vakcinētiem cilvēkiem, ja, tad ierobežot arī šī iespēja kvadrātmetru ziņā, cik drīkst atrasties cilvēki, tāpat arī citi ierobežojumi, ja, kur redzam, ka salīdzinot, kā minēja ar Baltijas valstīm, tad tur ir tāds maigāks šis regulējums un arī
Mums ir jādod iespēja, kā esmu teicis iepriekš, ka uzņēmumiem strādāt šais apstākļos, ja un jābūt arī gataviem, ja situācija paliek nekontrolējamāka, sliktāk, tad iepriekš valdīja šis pieņēmums ieviest modeli ātri, ciet ātri vaļā, ja tad redzam, ka šis ātri vaļā nevienmēr nostrādā. No medicīnas jomas eksperti gan arī ir tie, kuri brīdina, ka ātri atverot vaļā stacionēto skaits pie vissliktākā scenārija var pat 6000 sasniegt. Nu, redzam, par kādu ātri vaļā mēs šeit varam runāt. Nu, kad tik šī ārkārtas situācija pieņemt, bija šis lockdowns mēneša garumā. Oktobris, novembris bija ļoti lielai uzņēmumu grupai liekt iespēju strādāt. Ja? Tad bija valdīja šis lozungs, es teiktu, ātri ciet, ātri vaļā. Taču nu, šis ātri vaļā tā arī nav pienācis. Ja, redzam, ka cits valstis rīkojās. Bet jūs nozares ekspertu brīdinājumi nesatrauc? Ne, protams, ka satrauc, un arī mēs ņemam tos vērā, ja, taču tajos apstākļos, kad ir iespēja strādāt, tāda ir jādod. Nu, kā uzņēmējs, ja viņš 4 mēnešus nav strādājis, vēl paies, nu, cik mēnešiem vēl ir jāpaiet, lai viņi varētu strādāt. Nu, tad es domāju, ka nu, tas nav neiespējami definēt konkrētas kritērijas, radīt moduļus, pie kuriem būtu iespējams strādāt. Un arī ekonomikas ministri iepriekš ar nozarēm to ir darījusi. Gan tāpat tirdzniecība, redzam, ja ir nozare nāk kopā un arī ar ministriju strādā, mēs varam piedāvāt šos dažādus regulējumus. Ja, nu, es domāju, ka nu, tas ir piemēram, tikai… Piemēram, jūs minējāt atrakcijas, azartspēles, atrakciju biznesa, piemēram, ir gatavs strādāt zaļā režīmā, stingri ievērojot kvadratūru, maskas, visu pārējo. Protams, un mēs esam piedāvājuši jau, nu, es teiktu, vairākas reizes par šo runāt, diskutēt, taču mēs neesam saņēmuši arī tādu ieinteresētību no veselības ministrijas strādāt pie šiem jautājumiem. Linda pat pieminēja, ir medicīniskās maskas FFP2 maskas šodien sadarbības padomes sēdē spriedīs par to, vai notiek kā obligātu prasību šo masku lietošanu. Jūs atbalstāt? Jā, esmu dzirdējis, ka pēc no kolēģa stāstītā, ka šī diskusija būs, un es domāju, nu, ka tas ir atbalstāms. Solis, ja, lai būtu kaut kāds vienots kvalitātes standarts maskām, kuras cilvēki izmanto. Ja, taču te atkal jāatkārto, nu, ka nevar likt papildus dažādas pienākumus uzņēmējiem tikai vien pēc otra, tad jādod arī kaut kādu iespēju viņiem par to strādāt. Ja, jo kaut kādā brīdī tā uzņēmē darbība pie šiem visiem apstākļiem var kļūt neizdevīga. Un, nu, bet iegu... jūs esat par medicīniskām un FFP2 maskām? Es domāju, noteikti. Jā, tad, domājat, vai esat pārliecināts? Esmu, nu, ko pārliecināts, ka šodien veselības ministrija, ja viņi to teiks un argumentēs, kāpēc tas ir vajadzīgs, tad nu, pārējiem jau... No mediķi jau vislaik to argumentē arī ārvalsts speciālisti un eksperti, ka tieši FFP2 maskas ir tās, kas tiešām pasargā gan cilvēku no izplatīšanas, gan inficēšanas. Es domāju, būtu labi, ka sākumā cilvēki būtu atbildīgi un tās maskas lietot korekti, nelikt tur uz zoda ja, vai uz kaklas uzliksim sākumā tā, kā viņas ir paredzēts nesāt. Jā, nu, tas būtu tiešām arī ļoti labi, ja to visi tā darītu. Energoresursu cenas, daudz galvassāpes, daudz kreņķu. Daudziem es kolēģiem šobrīd palūkšu parādīt mums uz ekrāna. Arī sociālajos tīklos, protams, ir daudz ierakstu un vienu konkrētu ierakstu, ja mēs šobrīd varētu redzēt uz lielā ekrāna, lai arī ministra kungs redz. Lūk, žurnālists Juris Vaidakovs raksta, šī ziema būs liktenīga daudzām ģimenēm, kas dzīvo ar gāzi apkurinamos māju dzīvokļos. Nu, pat 2 bērnu ģimene kaimiņu mājā saņēma rēķinu par apsaimniekošanu par oktobri 280 eiro, par novembri 560. Un tas nav ne par kādu dižo 90 kvadrātmetru dzīvoklīti jaunajā projektā. Nu, tas vārds sāpīgi pat īsti neizsaka noteikti to, ko šobrīd piedzīvo šī ģimene, daudz ģimenes Latvijā. Kas šobrīd ir plānots konkrēti soļi vai un kādā veidā atbalstīt? Jā, redzam, ka nu, daudzas mājsaimniecības jūt šo cenu kāpumu, gan elektrības, gan gāzes arī, un cits siltuma tarifu, un šeit šis piemērs tiešām ir kliedzošs, un tādēļ jau septembrī mēs aicinājām koalīcijas partnerus atbalstīt samazināto PVN likmi gāzē. Ja, tā kā mums bija komplekss PVN piedāvis. Noteikti gan par šajās summās nu, tādu ļoti lielu iespaidu neatstātu. Es domāju, ka... Atstāt, no 560, par cik tas labi, tie būtu 20%, ja, bet jāatzīst, ka gāzei šī cena bija rekorda augsta pagājušajā mēnesī, un vakardienas biržas cena jau ir stipri nokritus, un tie ir 80 eiro. Ja, un paredzam, ka tuvākajā laikā šīs cenas arī varētu kristies, ja, bet, protams, tās svārstības ir lielas, un mēs aicināsim kolēģis tomēr diskutēt par šo PVN likmi. Bet līdz šīm valdībā atbalsta nav jūsu, teiksim, šim rosinātājiem?
Nu, bija interesanti, jā, ka sākumā bija tas atbalsts, pēc tam viņš kaut kur pazuda, jā, bet redzam, nu, šis piemērs tikai parāda to, ka ir nepieciešami papildus rīki jau esošajiem, ja, kur ir izstrādāti gan elektrības rēķina samazināšanai, arī šeit palīdzētu varētu iespējams šis labklājības ministrijas izstrādātā mājokļa kompensācija, kur valsts no budžeta 50% sedz pašvaldībām. Un vakardien mums arī bija sasaukta šī energo krīzes centra sēde, ja, kur pašvaldības norādīja, ka iespējams būtu jāpārskat šis labklājības ministrijas piedāvātais risinājums, lai būtu iespēja palīdzēt plašākām cilvēku grupām, nevis tām 35 tūkstoši noteiktajām, kas šobrīd ir, nu, ar zemu ienākumu slieksni. Ja, jo redzam, ka gan daudz bērnu ģimenes, gan arī cilvēki, kas ir tuvu šai robežai, nu, varētu saskarties ar problēmām nomaksāt šādas rēķinas. Un kāda veida palīdzība tā būtu tad šī plašākā? Un paplašināt vienkārši to loku, ja pēc pēdējiem lēmumiem tie bija pensionāri, cilvēki ar invaliditāti, ja tad arī šeit, es domāju, būtu nepieciešams likt klāt, mēs arī rosinājām daudz bērnu ģimenes. Bet tā reāli, cik tad cilvēks lielu atbalstu varētu saņemt? Nu, grūti teikt, jo rēķini ir dažādi. Ja tad skatāmies, te ir minēts gāzes dzīvoklis, tā var būt arī mājsaimniecība ar gāzes apkuri. Es teiktu, ka būtu ļoti labs solis, ja būtu iespēja vienoties par samazināto PVN likmi, gan gāzei, gan siltuma enerģijai, gan arī elektrībai, un izmantojot arī šos vietējos kurināmos. Un pēc mūsu aprēķiniem tur nav fiskāla ietekme, mēs to daram uz 4 mēnešiem. Ja tas, protams, būtu palīdzīgs solis, un ja kopā vēl ar labklājības ministrijas šo piedāvājumu, kur paplašina loku iespēju saņemt, ja tad nu, tas nostrādā. Jā, un kā ar pašiem uzņēmējiem, jo viņiem jau arī šis finansiāli ietekmes noteikti ļoti liela. Un tas savukārt ceļ cenas, tas savukārt dzen inflāciju, un tas savukārt nozīmē lielākas visas izmaksas mums visiem. Jā, jūs esat pareizi informēti, noteikti arī uzņēmēji atzīst, jā, tad pieaugot cenām, tas noteikti atstās iespaidu uz preču cenām pēc tam, jā, tad, jo uzņēmēji paši atzīst, ka viņi nespēs šo kāpumu amortizēt, un tādēļ arī bija šis lēmums par sadales tarifa kompensāciju no valsts budžeta 50% apmērā, jā, tā kā, kas tieši arī ir... Nekas cits šobrīd nav plānots? Nu, arī viņi atzīst, ka šis PVN palīdzētu viņiem, jo tas atstās nu, tādu pozitīvu iespaidu uz cilvēku pirktspēju. Ja problēma arī sāksies, ka cilvēki maksās vairāk par komunālajiem rēķiniem un nespēs samaksāt par dažādām precēm. Ieguvēji šobrīd ir tie, kas nekurina ar gāzi, bet ar kaut ko citu, piemēram, ar šķeldu. Nu, jāteic gan, ka Latvijā ilgus laiku šķelda ir ļoti lielā apmērā importēta no Baltkrievijas par izdevīgu cenu attiecīgi, protams, un tamlīdzīgi, bet nu, šobrīd pret Baltkrieviju daudz plašas sankcijas ir piemērotas. Kā tad ir ar šķeldas importu un ar šķeldas nodrošinājumu šeit Latvijā? Pēdējos gados šis imports ir ievērojami samazinājies, bet arī, nu, jāatzīst, mēs importējam no Baltkrievijas, bet te pašā laikā mēs eksportējam uz Skandināvijas valstīm un arī tālāk, ja šo šķeldu, bet šeit jāsaka no 90. Gadiem, kad vairums katlumā izmantoja vidē nedraudzīgas kurināmo veidus, mazuts, gāze un cits, ja tad ir pārgājuši šķeldas katlumājām un redzam, tās pašvaldības, kas to ir izdarījuši, šobrīd nesaskars ar tādiem lieliem cenu kāpumiem. Un mums no ministrijas arī nākamajā fondu periodā būs atbalsta programmas, lai šīs pašvaldības, kuras vēl šo mājasdarbu nav izdarījušas, to varētu paveikt. Jūs sakat, ka šķeldas imports no Baltkrievijas ievērojami samazinājies. Tiesa, 20. Gada vasarā vēl 10 uzņēmēji, tieši kas šķeldas jomā darbojās, rakstīja publisko vēstuli adresētu ministra prezidentam, ministriem, nu tātad visticamāk arī jums, kur kā reiz uzsvēra to, ka Latvija ļoti, ļoti masīvi importē šķeldu no Baltkrievijas un neatbalsta vietējos uzņēmējus. Tur bija pārmetums, piemēram, Rīgas siltumam, kas vispār neiepirka tobrīd šķeldu no Latvijas uzņēmumiem. Cik šobrīd procentuāli no Latvijas uzņēmējiem vietējie uzņēmumi, apkuras uzņēmumi iepērk šķeldu? Man grūti komentēt, jo mēs esam, jūs minējāt, 20. Gadu un 22. Gadā tas skaits ir ievērojami samazinājies, un mēs no uzņēmumiem vairs šādas vēstules nesaņemam. Ja? Ir bijuši arī dažādi noteikumi grozījumi, kuri aizsargātu vietējos, un esmu dzirdējis arī no nozares, ka tas ir nostrādājis. Bet šobrīd šķeldu vispār tiek importēta no Baltkrievijas? Es domāju, ka neliels daudzums tiek. Ja? Nezināt konkrēti? Nu, es nepateikšu konkrētiem. Jā, un sarunas noslēgumā noteikti arī par šo gadu, par tām ekonomiskajām izaugsmes prognozēm, kādas tās varētu būt, teiksim, šim gadam, ko jūs prognozējat. Nu, vakar pie Latvijas bankas vadītājs Mārtiņš Kazāks izteicās, ka, piemēram, jau pieminētā inflācija gada otrajā pusē varētu samazināties. Kādas jūsu prognozes par kopējām tendencēm ekonomikā šogad?
Mēs skatāmies, ka turpināsies tāda ekonomikas izaugsme. Ja skatāmies, iepriekšējais gads būs noslēgts aptuveni starp 4,5% un 5% IKP pieauguma. Esam panākuši to pirms Covid laiku, ja, kas bija 19. Gadā. Tieši IKP procentu rādītājos, un nākamais gads arī būs ar tādu 5% pieaugumu. Redzam, ka ekonomikā ieplūdīs šīs Eiropas atvesļošanas notarbības fonda naudas, arī jaunais fondu periods, ja, un tas atstās tādu pozitīvu iespaidu uz nodarbinātību, un bezdarba līmenis varētu samazināties vēl par 1% punktu. Ja, šobrīd ir 60 tūkstoši cilvēku, bet tas skaits, kas ir bez darba, bet tas skaits varētu samazināties. Un, nu, turpināsim tādu mērtiecīgu kursu uz investīciju piesaistību. Nu, kad iepriekšējais gads bija sekmīgs rekordgads Latvijas ekonomikai, bet nu, jāturpina, lai mēs sasniegtu mūsu izvirzīto mērķi 27. Gads 27 miljārdu preču un pakalpojumu eksports. Iedzīvotāji ekonomiskā nevienlīdzība mūsu valstī, kurā virzienā? Nu, pieaugs vidēja alga. Ja, tad redzam, ka šajā gadā tie ir plus 120 eiro pret iepriekšējo gadu. Ja, tad arī šī alga turpinās pieaugt, kad cilvēkiem būs pieejams darba vietas un un arī jāskatās uz nevienlīdzību ar mūsu šīm atbalsta programmām reģionos biznesa, šie industriālie parki, arī svarīgi, ka šī inkubātora programma ir panākt vienošanās, ka tā turpināsies, lai būtu šie jaunie uzņēmē, jaunie censoņi spētu spērt pirmos soļus, īpaši svarīgi tas ir reģionos, un būs arī pilotu programma pirmo reizi neatkarīgas Latvijas laikā, tiks uzsākt būvēt īres mājokļi reģionu centros, tā kā kvalitīvs, labi apmaksāts darbs tuvāk mājām, un arī mūsdienīgi dzīves apstākļi.